Kopš šī gada marta, kad Latvijā sākās COVID-19, Līvānu novadu diezgan ilgi neskāra šis vīrus. Pēdējos mēnešos sasargušo skaits nepārsniedza 5, tomēr tagad slimību profilakses un kontroles centrs ziņo jau par 6 COVID-19 slimniekiem Līvānu novadā. Iedzīvotāji cenšas vairāk uzmanīties un ievērot valstī noteiktās drošības prasības. Rūpas, ka ir uztraukums, jo gadi nav tie jaunākie, un arī veselības problēmas, arī invaliditāte man ir. Bet es vairāk es jau uztraucos par tiem lauku cilvēkiem. Principā man liekas, ka tā situācija ir visur plus mīnus vienāda. Nav tā kā Rīga, Līvāni, jeb Jēkabpils, visur ir vienāda. Jāievēro drošība, piesardzība, gan jau viss būs labi. Kādas drošības pasākumus jūs ikdienā ievērojat, lai nesaslimtu ar Covidu? Roku dezinfekcija un, teiksim tā, mēģinot ieturēties savā sociālajā burbulī, cik tas vien iespējams ir. Mazāk kontaktēties ar mazāk zināmām personām, teiksim tā. Ļoti mierīgi jūtos. Nesājam maskas izmantojam, dezinfekcijas līdzekļus izmantojam, mazgājam rokas. Viss ir kārtībā. Es, teiksim, ļoti mierīgi uztveru visu. Nav tādas ažiotāžas. Teiksim, kā bija pašā sākumā, jā, kad tas bija marta mēnesis. Tagad kaut kā visu zini, ko darīt un to ievēro. Viss ir kārtībā. Vismaz man un ģimenē. Vai nav uztraukums par vīrusa izplatību Līvānos? Protams, ka nav. Jo nav apstiprinājums tam, ka ir tiesēši. Kādas drošības noteikumus jūs ikdienā ievērojat, lai neslimtu ar COVID-19? Nu, roku dezinfekcija tas pats pa sevi, protams. Un tagad piespied kārtā ar, pareizāk sakot, suņpurnu maskas taigājumu. Ar 15. oktobri ir izsludināta karantīna Līvānu slimnīcā. Ārstniecības iestādes valdes priekšsēdētājs Vadims Krimans informē, ka tas saistīts ar vienas darbinieces saslimšanu ar COVID-19. Konkrētā ārstniecības persona slimnīcā pēdējo reizi gan bija uzturējusies nedēļu pirms saslimšanas, tomēr Līvānu slimnīcā drošības pēc ieviesta karantīna. Tas nozīmē, ka slimnīcas stacionāra pacientu, kā arī ilgstošās sociālās aprūpes un sociālās rehabilitācijas nodaļas klientu apmeklēšana ir aizliegta. Savukārt ambulatorās daļas pacientiem jāievēro stingri drošības noteikumi, tostarp slimnīcā obligāti jāvalkā sejas maskas.